Kā šis pirmdienas rīts ir sācies Izraēlā? Nu, salīdzinot ar iepriekšējo nedēļu, varbūt šī nedēļas nogale ir mierīgāka Tel Avivā un Izraēlā. Ir bijis varbūt kādas divas, trīs apšaudes, pēc kurām ir jādodas uz bumbu patversmēm, bet situācija ir tādā kā nogaidīšanas režīmā. Bet es jāsaka, ka, kā jūs minējāt, kopš pagājušās 7. Oktobra sestdienas Izraēlas sabiedrība ir pilnīgi mainīsies. Var teikt, ka ir tāda kā Izraēlas sabiedrībā trauma, tiek salīdzināts šis Hamas teroristu uzbrukums ar holokaustu. Un tad, kā jau varbūt iepriekš teica, atsevišķās intervijās par cilvēku vārds ziedojumus karavīriem, ir apmēram 300 tūkstoši brīvprātīgo pieteikušies militārajā dienestā. Un pat labam ir tāda nogaidīšana, visi gaida, kad sāksies militāra operācija Gazas sektorā. Pretī iepretīm Izraels aizsardzības ministrijai ir teiksim, katru dienu demonstrē tie Izraels iedzīvotāji, kuru tuvinieki ir balopīti un ķīlnieki Gazas sektorā. Sestdien notika akcija, kad aizsardzības ministrijas priekšā tika izklāts galds ar 212 tūkstām vietām, kā simboliski norādot, ka pielūk trūkst mūsu sabiedrībā. Tātad Izraels sabiedrība vēlas kaut kādu akciju. Rezultātā pat labam, teiksim, gaidot situāciju, kā tā attīstīsies, tāpat tās ir nepieciešams nogādāt humanitāro palīdzību Gazas sektorā. Tāda šī situācija, kā pat labam dzīvo Izraela un arī apkārtējais reģions. Grozskungs, jūs jau minējāt, ka ir bijušas situācijas, kad ir jādodas uz bumbu patvērtnēm arī Tel Avivā. Kā jūs teiktu, cik ļoti lielā mērā šobrīd visā Izraēlā ir mainījusies iedzīvotāju ikdiena? Tā ir tiešām, kā iepriekš minēja, mainīsies ļoti, jo nestrādā restorāni, veikali strādā mazliet ierobežotos laikos un cilvēku, var redzēt, ka cilvēki ir vienoti visi savā tādā kopīgā domā, ka mēs uzvarēsim, kad reiz televīzijas pārraides un sākās un beidzās par signālu un apkārt ir lozumi, kopā mēs uzvarēsim, tad Izraēlas sabiedrība vienota, kā tas ir parasti, jo tā jau kopš valsts dibināšanas atradusies tādā kā naidīgu valstu ielenkumā un ar to viņi ir jāsadzīvo, bet šis tā teikt, nodevīgais Hamas. Teroristu uzbrukums to ir tikai pastiprinājis. Kāda ir situācija Latvijas valsts piederīgiem? Cik to pat labāk ir Izraēlā? Un vai joprojām kāds izrāda arī interesi par vēlmi pamest valsts? Mēs zinām, ka bija šis viens repatriācijas reis arī no Izraēlas. Jā, pirmdien repatriācijas reisu tika cilvēki, kas vēlēs atstāt Izraēlu atstājuši valsti. Tagad par šādu iespēju interesēs, mēs teiktu, kā 14-15 cilvēki, bet kā jau arī es iepriekš teicu, bez kādas liekas panikas, vienkārši ar interesi, kad būs tādas iespējas. Protams, situācija var mainīties, kā var izsināsies šī eventuālā sauszemes operācija Gazas sektorā, kas notiks valsts ziemeļos, vai pret Izraēlu var iesaistīties, kā arī karā iesaistīties Hezbollā, teroristu grupējums. Tas var mainīt situāciju, bet mēs uzturām sakarus ar Latvijas valsts piederīgiem, tāpat arī ārlietu ministrijas konsulārais departaments uztur sakarus, un ja būs šādi nepieciešami, mēs sniegsim palīdzību. Grozskungs, vai jūsprāt, tie šie 14 cilvēki ir vienīgie, kas gribētu pamest? Izraēlā droši vien ir vairāk Latvijas valsts piederīgo. Izraēlā ir apmēram 5000 Latvijas valsts piedrīgie, kas dzīvo šeit pastāvīgi, un, protams, arī viņi norūpējušies, un arī daži ir viņa ģimenes locekļi atstājuši Izraēlu un devušies uz Latviju, bet šeit 14-15 ir tādi, kas šeit uztras uz tādu kā neilgu laiku, ja šeit strādā, tas cipars varētu būt tāds, bet tas arī dinamiski mainās, jo cilvēki atrod iespējas, varbūt aizbraucis, aizlido, jo, protams, mēs iesakām nebraukt uz Izraēlu, arī uz tuvāku reģionu, bet, teiksim, Izraels aviokompānija lidmašīnas lido, un tātad ir iespējas atstāt valstī ar šiem komercreisiem, tā nav nekāda problēma. Ko šobrīd var prognozēt par Izraels gaidāmo sauszemšo pretuzbrukumu operāciju? Nu, Izraels ģenerālštāba priekšnieks ir paziņojis, ka mēs gaidām politiķu pavēli, mēs to varam sākt jebkurā brīdī, bet tā var būt saistīta ar ļoti lielām grūtībām, jo Gazas sektors, tā ir Gazas pilsēta, kas ir ar šaurām ielām, tā ir tad arābiska pilsēta, un tas varētu būt saistīts ar lieliem ievāriem upuriem. Un jāņem vairāk tas, ka Hamas teroristi pārsvarā ir izvietojušies tuneļos zem Gazas sektora, kur viņi ražo savas šīs
raķetes un arī savu bruņojumu. Tātad šī operācija var tiešām būt saistīta ar lieliem upuriem. Nu, jāsaka, Izraels armija ir izveidojusi tādu kā spoku pilsētu netālu no gada sektora, negāves tūkstnesi apmēram kopiju, kur viņi trenēja savus karavīrus ar ilgstošu laiku, kā šādās operācijās rīkoties. Bet vienalga, ja šī operācija notiks, un es jau teicu, Izraels sabiedrība prasa to, arī karavīri ir gatavi doties kaujā un patētiski sakot atriet savus skritušos biedrus, tātad ir jābūt politiķu lēmumam, lai šāda operācija sāktu. Paldies jums liels. Sarunājamies ar Latvijas vēstnieku Izraelā. Aivar Grozu. Paldies, jā, un atgādināsim, kā lietu ministrijas aicinājumu šobrīd tiešām izvērtēt nepieciešamību un arī nedoties uz, protams, Izraelu un arī šīm tuvējām reģionu valstīm, tādām kā Libāna, Ēģipti un arī Jordānija.